Latvijā negaidīti sākusies ar lieliem politiskiem satricinājumiem. Kaut pēc vienotības sestdienas kongresa šķita, ka runas par lemdotu straujums valdības krišanu pašlaik nav aktuāls. Premjerministre šorīt mainīja savu iepriekš izsludināto dienas kārtību un pēc īsas tikšanās ar valsts prezidentu paziņoja par atkāpšanos no amata. Valdībai nepieciešama jauna enerģija, tāds ir oficiālais demisijas pamatojums, taču straujuma arī atklāt atzīst, ka lielu lomu nospēlējuši iekšpolitiskie kašķi un nelabvēļu izvērstā nomelnošanas kampaņa. Vairāk stāsta Gundis Mēsters. Par laimdotas straujumas valdības krišanu pēc 2016. Gada valsts budžeta apstiprināšanas politikas kuluāros kā par neizbēgamu notikumu runāja jau pirms vairākām nedēļām. Izskanēja prognoze, ka straujuma par demisiju paziņos partijas vienotība kongresā sestdien. Taču tā nenotika. Šorīt situācija strauji mainījās. Rīta pusē premjerministre negaidīti pieteica vizīti pie valsts prezidenta Raimonda Vējoņa. Pēc aptumeni 40 minūšu sarunas straujuma paziņoja savu lēmumu. Šodien es paziņoju par valdības demisiju. Ir pagājis noteikts laika posmas. Valdība ir pieņēmusi divus budžetus. Valdība ir veiksmīgi pavadījusi prezidentūru, par kuru joprojām mēs saņemam uzslavas. Valsts atrodas labā stāvoklī. Pēc šī perioda es uzskatu, ka ir nepieciešamas jaunas idejas, jauns pienesums, jauna enerģija. Prezidents uzteica straujumas drosmi uzņemties valdības vadīšanu pirms diviem gadiem, kad neviens cits to nevēlējās. Vējonis arī pauda nožēlu, ka nav izmantots vēlētāju dotais mandāts. Vēlētājs bija devis iespēju koalīcijai un parlamentam strādāt valsts labā. Man, diemžēl, arī jāpauž nožēla, ka šī iespēja netika izmantota iekšpolitisko strīdu dēļ. Un es vēlos pateikt lielu paldies premjerai lemdotai straujumai par viņas darbu. Tobrīd straujuma vēl nestāstīja par iemesliem, kāpēc viņa izlēmusi šorīt paziņot par demisiju. Pēc tikšanās ar prezidentu viņa aizsteidzās uz valdības sēdi. Ministriem premjerministres šī rīta paziņojums nebijis pārsteigums. Veselības ministrs Guntis Belēvičs TV3 ziņām nolasīja jau vakar no straujumas saņemto īsziņu. Mīļie ministri, gribu jūs informēt, ka rītdien es demisionēšu. Spiediens pret mani ir tik liels, ka neredz iespēju turpināt. Liels paldies par darbu, komandas izjūtu un savstarpējo plecu sajūtu. Kultūras ministri Daci Melbārdi pārsteigusi vienotības pasīvā reakcija uz nomelnošanas kampaņu. Man grūti teikt, kas organizēja kampaņu par premjeru, bet šī kampaņa bija acīm redzama. Man pārsteidz tas, ka savējie tik maz aizstāvēja, varētu teikt, gandrīz neaizstāvēja. Un tad, protams, rodas jautājums, cik ilgi premjeram var būt motivācija un cik vai viņš var efektīvi strādāt šādos apstākļos. Citi ministri par demisijas iemesliem gan runāja izvairīgāk, norādot, ka tas jāprasa straujumai pašai. Pusdienlaikā sasauktajā preses konferencē straujuma informēja, ka demisija ir rūpīgi pārdomāts lēmums. Tikai pēc vairāk kārtējiem jautājumiem straujuma bija spiest atzīt, ka darbu valdības vadītāja amatā neizturamu darīja nomelnošanas kampaņa. Joprojām man nav skaidrs, kāpēc tas bija vajadzīgs. Kāpēc vajadzīgs šīs divas pēdējās nedēļas tik masveidā valdības, uzbrukuma valdībai, to es nesaprotu. Atbildot uz žurnālistu jautājumu, vai vienotības līdere Solvita Āboltiņa nav tā, kura panāca demisiju, straujuma saminstinājās. Es teiktu nē. Bet tas visu to nostādīja nevajadzīgā tādā intrigu veidolā. Demisionējusī premjerministre nenosauca, kurš organizēja pret viņu vērsto kampaņu. Straujumā arī argumentēja, kāpēc viņas prāt pareizāk bija par demisiju paziņot šorīt, nevis vienotības kongresā. Valdības vadītāja to vispirms vēlējās darīt zināmu prezidentam un pēc tam sabiedrībai. Kā savu pēcteci valdības vadītāja postenī, straujuma vēlētos redzēt iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski. Guntis Mēsters, Ingemārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Un cīņa par to, kas vadīs nākamā valdību solā.